var redzēt. Izspied vēl dzēsis ārā. Izgāz maz līkumiņu pa garāžu rajončiku. Vanas strādā, motors griežās. Teorētiski nekas tagad. Un ir tikai termometri. Silto gaisa pūš, ir labi. Maps nosprāda. Gaisa masas mērītājs. Tāpēc arī šitā teviņš kā amerikānis darbojās. Bet kā forši tad izpūtē, ja? Nē, viss ir kārtībā. Šodien aizvadīsim, saorganizēsim izpildu, lai sametina. Uzstājas austiņas divas. Izdarīs to, lai viņi var pielikt. Cerams, ka šodien atradīs arī open reduktoru, ko varēs uzlikt. Būšu bezkaunīgs un špaktelēšu ciet pāris caurums, kurus pēc tam pirms krāsošanas es atkal plēsīšu vaļā un metināšu, darīšu bezjēdzīgas lietas. Teiksim tā, divreiz savu darbu, bet, uz tehnisko vajag maksimāli maz, lai viņi atrod, kur piesēties, pastieties. Viņš tāpat atradīs, kur piesēties. Pakaļ tagad reduktoram. Ko? Rūd, kā tam betmobīlim attaisīt bagūzi? Ew! What the fuck? Kas tev pa mašīnu, ka bagāžnieku nevar attaisīt? Iespēj bagāžnieku ko attaisīt? Press the button. Tā, kad nevar LSD nopirkt. Vat šitāda čerņa jānodarbojās viens uz otru. Kad pievalk tā kā praktiskais latvietis viss. Par praktisku latvieti viņi gan nevarētu diezko nosaukt. Praktiskais kolhoznieks gan. Tur gudu stāsta skatītāja. Kāds tu esi latvietis? Izpraut uzreiz to štekeru laukā no tā reduktora. Viņš mēdz pēc tam uzkārties un norauties. Nē, tīt gan nevajadzēja viņu. Labi, skrūvē tās puses. Ja tu pagriez ratus? Jā, draugs uz rocienu uzlicis. Jā, mēs te turpinām. Filmētājs Žanīts, es domāju, ka viņam arī gribās paskrūvēt mazliet. Skaisti puses rauj vaļā. Burvīgi. Koncentrācija sejā ir vienkārši what? Jā, kā forši. Varbūt būs reduktors, vai ne? Labi, turpināsim izklaidēties. Es pateikšu tikai vienu lietu, ko es vēlējos iepriekš pateikt. Ja jūs kādreiz liekat virsū reduktoru, kur jūs nekad nesat likuši, kuram nav neviena skrūva pārskrūvēt, vai vēl kaut kas tāds. Pirms liekat uz mašīnas, jums nav pneumo pistola vai vēl kaut kas tāds. Jau dēļ šo te skrūvi izgriežat pirms tam. Pirms liekat virsū uz mašīnas. Jo tagad pēdējo pusotru stundu mēs ja ne pat 2 stundas, lai dabūtu to skrūvi. Jo es tur ir tā sarūsējis, kad vēl viens variants ir, ja ir vītņgrieži, tad vienkārši paņemt, izlaist cauri vītņgriezi, pirms vispār skrūvē skrūvi. Un tad jūs iekonomēsiet 2 stundas. Kā beidzās stāsts ar reduktoru un skrūvi?
šitā. Fuck up. Kas būs tagad? Tagad ir šmuca liela. Jā. Smuki. Nocirta. Pat daudz spēka nevajadzēja. Lai salauz? Jā. Tikai vēdēja 40. Tas točno bija vēdēja 40 vai kaut sarskāba. Tas izstāsta kaut kā šidā. Tūlīt? Tik tālu viņam bija ārā jau. Kas? Ah, tu, redaktor. No. Ko tu vēlies zināt? Tātad šeit skaisti sašpaktelēts cauri. Tad vairs korķīts nav jālāk, ja? Nē, korķīts vairāk nav jālāk. Okay. Korķīts tur neeksistē, tas ir skaisti, tur pēc tam slīpēs un špaktelēs un gruntu laidīs un būs baigi labi. Pilnīgs gatavs, bet baigi labi. Vismaz nav makroflekses iekšā, kas ir diezgan labi. Nezinu, kaut kas šodien sanāca. Dienas beigas. Varēja būt priecīgāks, bet, diemžēl, skrūvējot iekšā skrūva redaktora priekšējā viņu vienkārši nolūza. Vēl sūdi gadās. Nolūza diezgan veiksmīgi, varēs uzgriezt un uzmetināt, piemetināt klāt rītdien pie reizes, kad izpūtēja vedīs. Tad varēs uzmetināt, izgriezt ārā, dabūt citu skrūvi. Izdarīt to, ko vajadzēja uzreiz izdarīt, kārtīgi līdz galam izgriezt pašu skrūvi, lai zinu, kad viss ir brīvs. Un tad atliek tikai, tā kā pirms tam uzmest, tas viss būs ātri, tad patiešām tās būs 30 minūtes. Vai ne, Žanīt? Es jau domāju, ka skrūva visu uzgrieznī salūzies vēl pāris reizes mums, bet nu jā. Plus vēl ieliks smāķi iekšā. Ieliksim to te grafīteni iekšā arī, lai vieglāk griežās un viņi arī ieļosies. Tas būs labi. Kaporniecis tur nevajag, jo tur karstums īsti nekāds nebūs. Kas vēl? Žanīts tagad sienu filmē vairāk un grieztas, tāpēc, ka viņš telefonā ieurbies. Viņš pat nedzird, kad viņi runā. Tas tik smieklīgi. Jā, tālūk. Tagad tā. Labi, paldies. Tiekamies vēlāk kaut kad, tad, kad būsim pabeiguši. Tipa slinkums dēļ, mēs tev jāsašņorē. Jāsašņorē, kur? Kas šodien pa dienu ir? Tehniska diena. Ļoti tehniska diena. Līdz ar to tagad mēs viņu metīsim uz traļa. Paldies Ļokam par palīdzību. Metīsim uz traļa, vedīsim uz numuru salīdzināšanu, jo izrādās, ka ja mašīna 3 gadus nav nekas ar viņu darīts, tad mēs izslēdzam viņu no reģistra, un tad mēs nevaram nopirkt apdrošināšanu, dienas caurlaidi un vēl visus pārējos. Jābrauc tagad salīdzināt numuri, tad jāmēģina tajā CSDD tikt iekšā, jo dēļ Covid viņi ir palikuši baigi jocīgie. Tur ir tikai ar iepriekšēju to pierakstu un jāsamaksā ir nodoklis, kas sakrājies, un pēc tam ir jābrauc. Vakar sakārtoju šito savu balkonu. Es domāju, ka varam balkonam mierīgi uzcašāt. Ir Covids.
Nevar nekur tā lieka braukāt. Bet īstenībā taču Baložos ir tas tā pie ezera. Tur taču ir gatava vietas tam šašlikam. Nē, nu vienkārši vajag turēt distanci un viss. Tu baigi tagad tur no mums distanci. Es apsēdos citā rindā vispār. Viss Žurkā sēž. Manā salīdziniet numurus. Čisti, jā. Es vēl varēju sērēt čistī sastajā pie stūras. Kondziņu. Valds, vadītāja krēsls. Pastīsimies, kāds būs tā švamīte pēc dažām kustībām. Nu, īstenībā nav tik traki, ņemot vērā, ka viņš tur visu laiku sēdēja. Tagad pastīsimies ar otro pusi, cik mums ir tīri durvju paneļi. Es domāju, mēs viņu nenotīrīsim dēļ tā, ka viņi jau gadiem vaktu putekļu, un te var tikai ar karheru. Zini, ņemot vērā, cik vecs ir tas puteklis, viņš jau tur... Viņš jau neiet nost. Nu jā. Pirksti melni. Mēs nerekomendējam jums braukt. Pirksti šo mašīnu. Ar šo putekļaino mašīnu. Автоподбор от Лёхи. Mēs nerekomendējam. Tur skaties, tur tām mazākām viens ir 12, otrs ir 13. 14? Ko tu dari, jaunais cilvēks? Pieskrāvēs. Cik tālu mēs esam tikuši? Cik mēs esam tālu? Nu, mēs esam tikuši tālāk nekā mēs bijām pagājušajā nedēļā. Kā tu brauc uz skati, pieņemsim? Mums ir servis mašīna speciāli. Tehniskā mašīna. Palīdzēt? Nē, es uzlocīšu rokas, es būs labi. Es uzlocīšu rokas. Tiksim mums nesanāk, jo mēs gaidām no apdrošināšanu. Mums jau viņas tehniski varbūt jau ir divas, bet nu labi. Tāpēc, ka pirmo Rūts nopirka Darknetā un, karoči, naudu paņēma, bet apdrošināšana nebija. Tad es samuķīju citu apdrošināšanu, kur uzreiz bija. Tev domkrāt arī iedot, varbūt vajag tur, nezinu, karbu pievilkt. Nē, nu karbu mēs jau pieskrūvējām jau pagājušajā gadā, man tā liekas. Pagā, priekš video vajag bija paņemt atsevišķu speciālu reduktoru, kā izgājām tehnisko uzreiz. Es jau gribēju ņemt reduktoru, ņem prikala pēc. Sanāca tā, ka tu uzliec izpūtēji un nepieskrūvēji. Viss. Kā tas var sanākt? Tā arī sanāca. Tā kā sasmēroja. Tu tik praktisks latvietis esi. Es pat speciāli uzvilku melnu krēkli, tāpēc zināju, ka nebūs labi. Nē, man šodien slēp. Ugunsdzēšamais aparāts. Aptiecina. Nu velc laukā. Nē, viss ir garāžā. Viss ir garāžā. Jā, es pavisam aizmirstu par to. Es pat zinu, kur aptieciņš stāv uz galda. Jā, Arī mana. jā, tā ir Ļošas aptiecība. Ui. Es nevaru, tas ir. Vienreiz bez Ļošas vispār bija. Tas superīgākais pipars pasaulē. Tā. Ugunsdzēšamais aparāts. Nevajag, lai tā. Varam dabūt. Mašīna ir tehniskajā apskatē jau. Viņa krata ir pacelta gaisā, pat cik tas 36. Tad viņš ir jāizskata tā, ka viņš ķipa sadalīsies. Uztraukums ir, protams, kad ir kas vēl tāds. Miglas luktūras nepārbaudīja. Aizmugurē nestrādā un priekšā nav. Tā,
Tātad, tehniskā apskata netika iziet 4 aizrādījumu dēļ. Lampas jāregulē, miglas lukturs nedeg, 1 bremžu lukturs nedeg. Un grīda jāpārmet aizmugurē, nedrīkst tādu būt. Līdz ar to ir tagad jāmeklē grīda un jābrauc pie Jēča, jārunā, čau, grib palīdzēt. Aizceļ savu. Mazlietiņ vēl izspiedu šķidrumu ārā, tā kā mēs izgāzām. Bijām aizbraukuši līdz Aleksēm. Bet ieslēdzu ventilatoru, viņš nomierinājās un viss bija kārtībā, vairāk nespied. Varbūt atkal bija kaut kāds gaisa burbulis, mazlietiņ iedeva mīsliņu un jā, vienkārši izspied ārā. Tas ir baigi labi īstenībā. Tagad it kā viss ir normāli, nekas nespiežās. Iet okei, iet. Žanīts bija pārsteigts mazlietiņ. Jā, es biju pārsteigts, ka MPS 225 var braukt arī. Vienā taisnītē uz 14 pabraucām, bija okei. Jā, baigi ātri jāstri vispār pārgāja, bija baigi forši. Tātad tas nozīmē, ka pirmo reizi kaut ko darot, ja tu pievērs uzmanību, ko tu dari, tad viss ir kārtībā. Mašīna arī strādā vienmērīgi, tagad karšana it kā nekāda nav. Nezinu, skan forši, iet forši, degvielu tērēt forši. Tā kā mums labs jāiedzem Fiestiņu garāžā, jo vajadzēs šoferīt pēc tam vakarā, kas palīdzēs nogādāt viņu uz mājām. Bet tā jau reāli jāsarunā tagad bagāžnieku grīda, jānoregulē lampas, viss. Jābrauc uz tehnisko. Jā, tā. It's okay, it's only plastic. Atceries, ja tu būvēji savu automašīnu, liec lietā savu galvu.